Tie ir stipri malači, paši labākie. Nu, ja dabūji ideāli. Spēle bomba, vienkārši ak, dieniņ, emocijas. Esmu laimīga, laimīga. Šīs emocijas nekas neaizstās. Arī seks. Kurš tev iedev to nuļu? Freibergs! Maniem vecākiem un visiem pārējiem. Šī būtu sapnis redzēt šo dzīvē. Es nolieku cepuri priekšā. Reāli. Paldies! Paldies! Make the Latvia great again! Jā! Paldies, ko izdarījis ir Vītoliņš un komanda. Malači! Latvija! Jā! Uzvarā! Latvija! Latvija! Kopības sajūta, visi čaļi cīnījās. Super, Malači! Es 25 gadus nebraucu uz hokeja čempionātiem. Visu laiku gribēju braukt un atbraukt šoreiz. Talismans! Braukšu arī nākošu gadu noteikti. Man daudz nav ko teikt. Es daudz gadus cerēju un es sapnis piepildās. Un tagad tikai uz augšu. Viss. Latvijas sajūta tribīnēs. Fantastiska! Likās, ka ir tikai latvieši līdzjutēji. Man liekas, 95% bija latvieši. Arī Somi bija par mums. Visa pilsēta bija par Latviju. Visi Somi slimoja par Latviju. Es domāju, ka fani palīdzēja. Tāpēc, ka mēs ceļojam. Mēs ceļojam neatkarīgi kur. Viņi dzird. Viņi dzird. Viņi jūt, ka mēs fanojam. Tā labākā dāvana manā mūžā. Es vairs nevaru parunāt. Jā, visiem čau. Mūčās spēlējiem. Puišs saka, ka komanda bija kā ģimene, vai fani arī ir kā ģimene? Fani ir viena liela ģimene un visi ir vienkārši, var redzēt apkārt emocijas, kas valda vienkārši tā kopistiskā sajūta. Tas ir neaprakstāms, to nevar aprakstīt, tas ir jājūt. Un šeit mēs visi to jūtam ar katru elpas vilcienu. Daļa no medaļas pienāks faniem, vai ne? Es domāju, ka jā, 35% simtpunktīgi. 35% simtpunktīgi piedāšu šajiem faniem. Es tev. Jā, labi. Es domāju, ka jā, jo mēs esam labākie. Un to nevar noliekt. Jo, ja tu paskaties apkārt, cik tur kanādieši vakar bija un kas tur 20, nestāv līdz. Bronza! Vēsture. Apsveic savu uzvaru. Apsveic. Paldies. Jā, tā ir vēsture.